Un ziņas par Ilmāra Rimšēviča saikni ar Krieviju, kas izskanējuši starptautiskajos medijos, pārbaudīs Satversmes aizsardzības birojas. Tā vadītājs atzīst, pārbaudi nevar veikt pāris dienās, gan neatklājot, vai ASV ziņu aģentūras Associated Press izplatītā informācija par Latvijas bankas prezidenta vizītēm Krievijā bijusi arī mūsu drošības iestāžu redzeslokā. Un turpina Anete Bērtule. Raksts, kurā Norvīga bankas īpašnieks Grigorijs Guseļņikovs apsūdz Latvijas bankas prezidentu atkārtotā kukuļu izspiešanā, ASV ziņu aģentūras Associated Press ziņu lapā parādījās vakar. Sadaļā ar nosaukumu saikne ar Krieviju, Associated Press žurnālists arī aprakstījis pēc paša teiktā ziņu aģentūras rīcībā nonākušas datus no Krievijas robežas reģistrācijas žurnāla. Rakstā teikts, ka Rimšēvičs kopš 2010. Gada uz Krieviju ceļojas vismaz 8 reizes, turklāt pēc Krimas aneksijas caur Baltkrieviju. Rimšēvičs to noliedz. Pavisam kopumā esmu Krievijā bijis, ja nemaldos, 2 reizes, bet caur Baltkrieviju neslidojis. Esmu vairākas reizes Kamčatkā, neesmu medijis, esmu makšķerējis lašas ar savu tā laika draugu arī Valēriju Malīgini. Malīgins, labi ieskatoties, redzams arī AP rakstam pievienotajā un nu jau plaši apspriestajā fotogrāfijā, kur Rimšēvičs redzams sēžam blakus, kā raksta Associated Press žurnālists, Krievijas ieroču ražošanas uzņēmuma tābrīžu vadītājam Dmitrijam Piļščikovam. Visticamāk, šodien tiks sagatavots iesniegums drošības policijai, jo ir pietiekoši daudz pazīmes, ka tā varētu būt falsifikācija. Šī fotogrāfija ir montēta, tas ir viss, ko mēs varam. Tā Rimšēvičs advokāts, kamēr pats Rimšēvičs, uzsverot, ka Piļščikovu nepazīst un šādu foto nav redzējis, tā saturu tomēr komentē. Šī nav mana kompānija, mēs tie cilvēki visi tika salikti, tā teikt, lidmašīnā atlidojot uz Kamčatku no dažādiem reisiem sabrauc dažādi cilvēki un viņi tiek vienkārši aizvesti uz upi. Associated Press uz LTV žurnālisti Ivo Leitāni jautājumu par foto autentiskumu atbildēja, ka AP fotoredaktors to pārbaudījis un attēls nav viltots. Ekspertīzi pēc LTV lūguma veicis arī NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centrs, kas analizējas attēla digitālā trokšņa līmeni. Secinājums tas ir vienmērīgs, kamēr attēlā iemontēti elementi izceltos citā krāsā. Attiecīgi viltošanas pazīmes nav redzamas. Uz attēla autentiskumu norāda arī premjerministrs. Bilde ir. Nu, to es nenoliedzu to šobrīd arī. Pēc šīs informācijas nonākšanas publiskajā telpā gan sabiedrībai, gan vairākām valsts amatpersonām radies jautājums, kur skatījušās valsts drošības iestādes, piemēram, Satversmes aizsardzības birojas, ja visus šos gadus Rimšēvičam bijusi pielaide valsts noslēpumam. Jautājumi ir sakrājušies un tie tiek uzdoti. Tā Saeimas priekšsēdētāja Ināra Mūrniece norādot, drošības iestādes tiks aicinātas uz Nacionālās drošības komisijas sēdi. Deputāti un arī es tajā skaitā mēs esam sākuši uzdot jautājumus par to, kā tas ir bijis iespējams saņemt augsta līmeņa pielaidi, ja ir atklājas šāda situācija. Jā, šie jautājumi tiek uzdoti. Un es gribu sagaidīt atbildes. Arī Saeimas aizsardzības iekšlietu un korupcijas novēršanas komisijas vadītājs Ēnārs Latkovskis atzīst, jautājumi atbildīgajām iestādēm ir, bet kamēr nav atbilži no to darba vērtējuma atturas. Mēs nevaram apgalvot to, ka mūsu drošības dienas nav zinājuši šādu informāciju. Lūzuma punkts visām šīm baumām un sarunām un kuluāru sarunām un tā tālāk būs tiešām Nacionālās drošības padomes sēde, ko vadīs valsts prezidents. Manā skatījumā pēc šīs sēdes valsts prezidentam Nacionālās drošības padomes vārdā ir jāsniedz visapturošs paziņojums. Satversmes aizsardzības biroja vadītājs norāda, ka rīt Nacionālās drošības padomes sēdē varēs sniegt krietni vairāk informācijas nekā medijiem. Bet SAP vadītājs atzīst, publiskotā fotogrāfija rada jautājumus un tie tiks uzdot arī pašam Rimšēvičam. Satversmes aizsardzības birojas vakar sācis pārbaudi. Būtībā par visu, gan par to, kas parādās publiskajā telpā, gan par tām pretrunām, kādas tiek izteiktas, gan par to informāciju, kāda ir tiesību sargājošo iestāžu rīcībā, un tā skaitā Satversmes aizsardzības biroja rīcībā. Jūs minējāt, ka šī fotogrāfija liek uzdot jautājumus.
tad līdz šim šīs fotogrāfijas jums nebija, un jūs neuzdevāt šos jautājumus, ja jau tagad ir radušies jautājumi? Es nekādā ziņā necentrētos uz vienu fotogrāfiju. Iet runa par informācijas kopumu, pretrunīgu informācijas kopumu. Līdz šim Satversmes aizsardzības birojs nav redzējis iemeslu liekt viņam šo pielaidi. Līdz šim nē. Maizītis gan norāda, ka Rimšēvičam piemērotais drošības līdzeklis tāpat liedz viņam strādāt ar valsts noslēpumu. Savu pārbaudē vērtēs arī no kādiem avotiem un ar kādu mērķi nākusi AP nodotā ziņa, piemēram par to, cik bieži Rimšēvičs šķērsojas Krievijas robežu. Kā tāda informācija ir iespējams iegūt, kā tāda iespējams izplatīt, kas to izskata, vai kāds provocē, neprovocē. Vēršanos pret Latvijas finanšu sistēmu kopumā Maizītis nesaskata. Anete Bertule, Judita Čunka, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.